man svētās gars atgādināja to reizi manā dzīvē, kad es arī biju tādā lielā sapulcē, kur bija daudz cilvēki, ja, Dieva vārds tika sludināts un dziedāts un slavēšana notika. Un es arī jau biju tajās rindās un bija tāda lieta, ka man bija pirkstā gredzens tāds, ja, nu es pēc tā viņu tādu uzvilku un tur bija tā kā akmens, tā kā ne dzintars, bet kaut kas tā kā dargakmens, ja, bet viņš jau nebija īstenībā arī īstais dargakmens, viņš bija tāds viltots, ja, un ziniet, bet nu tik daudz cilvēki bija un tajā sapulcē man arī gribējās tā pacelt rokas uz augšu, uz debesīm un tas gredzens pirkstā man ir. Un es tā kā dziedu un slavēju to kungu, un tad ar vienu acu atkal paskatos uz to gredzenu. Un tad atkal aizvēr acis un tā kā slavēju to kungu. Un tā, lai visi redz, ka man pirkstā ir gredzens. Un es tā, oj, jā, šitā te. Un es tā, un tad atkal paskatījos, atvēr acis, o, ir vēl gredzens, jā. Un atkal, oj, kā slavēja to kungu, un tad vicina rokas, lai tā lēna, lai cilvēki redz, kas ir aizmugurē vai priekša. Oj, kāds man pirkstā gredzens. Un ziniet, kas notikas, kā tas kungs mani tevi nu iekšienis. Pēkšņi es tā kaut kā biju aizvēr sakalācis un tā kā nedaudz pakatināju to rociņu, tā kā atvēr vaļā, kā no sakmēc izskrīt sēra no tā gredzena. No tā gredzena. Un pēc man tāds kauns palika, es un es to roku lejā. Un es domāju, wow. Un to gredzenu novilku nos un iebāzāt kabatā un domāju, kur tas aizipojas sakmens, ikā dzintars, ja? Nu tas dargakmens briļantiņš viltots melnā krāsā. Un, ziniet, man tāds kauns palika. Un nav vairs tā briļanta, nu tas akmentiņš. Un es tad, nu, sapratu, jā, ka Dievs neuzlūko cilvēku vajag, bet sirdi, jā, un tad man nāca tāda apskaidrība, un tad es tiešām lūdzu Dievam piedošanu, jā, nu, piedokungs, ka es ar to kā gribēju palielīties, jā, bet tas nav tas, ar ko mums vajadzētu lielīties. Ja lielies, tad lielies ar to kungu, un tiešām mums ir jāmainās no iekšienes. Tu vari atnākt ar baltā kreklā, ar šlipsi, dargos uzvalkos vai dargās mašinās, ja? Un nezinu kā. Bet Dievs jau redz dziļāk. Viņš jau mīl katru cilvēku, viņš redz dziļāk. Un bieži vien ir tā, ka cilvēki redz to, ko acis parādās. Bet Dievs skatās sirdis. Viņš ir sirdžu pazinējis. Viņš tevi pazīst, mani pazīst, ja tā atklāti runājot. Ja? Es varu tev tuvāk vēl nepazīst, bet tas kungs jau tev pazīst, kā tev sauc, tu, nu, ko tu ēdi, no kurienes tu nāc, ko tu dari brīvā laikā, ko tu dari starp tietām sienām mājās, mašīnā vai vēl kaut kur, jā. Viņš jau tevi visu redz, tas kungs tagad mūs redz un dzird un ievēro. Un, protams, mums ir jāmainās no iekšienes, nav tā, lai nav tā kā es nāku ar bībelīti un tā skatu vai par tā platformu, tā licinu, jā. Un pēc tam ikdienā aizēju prom no uz mājām, kā un pavisam cits cilvēks patiesībā, jā. Bet tad, kad svētais gars nāk, jā, viņš tev nāk un pārliecina par grēku, taisnību un tiesu. Un, kad nāk svētais gars, viņš ir tas, kas tev tiešām, nu, uzrāda. Pie kā, nu, kā tev jābrīvojas, nu, kā, jā, kas ir jāatmet, un maina tevi no iekšienes, nu, tā sirdi. Jo manā dzīvē grib pateikt, ka es audzu bez vecākiem, bez tēva, bez mātes, bez ģimenes, jā. Un es esmu cilvēks. Jā, kas, nu, tipat kā, gandrīz tā kā uz ielas ir izaudz, jā, bet, nu, tā žēlastība ir tāda, ka, protams, no viena skolas uz otru skolu, uz internāta skolu, un tad manā dzīve arī bija tā kā, nu, kam tad es tas vajadzīgs, jā, it kā viss ir, jā, nu, un arī bija nepareizs domas, un es domāju, šķieties prom no šīs dzīves, bet, kad nāk Jēzus, viņš atver acis, viņš tev parāda, ka viņš tev mīl, ka tu neesi viens, ka viņš ir ar tevi, lai kur tādi būtu, jo arī Bībelē teica, ja, nu, ne jau veseliem vajag ārsti, bet slimajiem, ja, un Jēzus nenonicināja grēciniekus vai kuri grēkoja, bet viņš bija pat kopā ar viņiem ēda un ar viņiem, nu, kā tie kalpoja mīlestībā un ārstēja viņus, jo farizēja arī teica, nu, ko tad tu ēdi kopā ar tiem grēciniekiem, ko jūs te esat sanākuši, bet Jēzus, ka ne jau veseliem vajag ārsti, bet slimajiem, mums visiem ikvienam vajag ārstu
un tā dziedināšana, tā mīlestība un tas viņa pieskāriens, Dieva pieskāriens. Un manā dzīvē var teikt, ka es esmu ļoti laimīgs patiesībā, jo manā dzīvē Jēzus ir atnācis. Gribu pateikt, ka Jēzus ir dzīvs, ka Jēzus tevi ļoti mīl. Lai kā tev būtu izglītība, vai kāds tev būtu drēbs mugurā, vai ko tu ēdi, ja? Gribu pateikt, ka Jēzus ir dzīvs, viņš tev mīl, un viņš grib būt kopā ar tevi visā mūžībā. Jo tiešām, ja, jo dzīvot man ir Kristus, mirt ir iegums. Tā kā Hendrijs atteica, ka kapos, ja, ko jūs raudat? Viņi ir dzīvi, dzīvos. Un tā ir. Jautājums tikai, kur tu dzīvos pie šīs dzīves? Kur? Vai kopā ar Jēzu tur debesīs, vai kritušo Luciferu Sātanu, mūžīgās mokās, elle, atšķirts no Dieva. Bet tas ir tik bēdīgi būt atšķirtam no Dieva. Tie, kas ir prom no Dieva, atšķirtam no Dieva, tie tiešām ir bāriņi, atraitnis, nu jūtīsies tādu vietuļu, un tas būs ļoti nepatīkami. Bet, kamēr tas dzīves, tev ir iespējas atgriezties no grēkiem, ticēt uz Jēzu Kristu, tad tu un tavs nams tiek glābts. Un tad, kad nāk svētais gars par tevi, ja, tad tu pavisam cits cilvēks būs. Viņš tev maina tevi tiešām no iekšienes. Atceros, ka es agrāk biju ļoti bailīgs cilvēks, ļoti kompleksains, ierāvies, klus. Citi tur kaut ko varēja darīt, bet es maliņā vēroju un tāds neko neuzdrīkstējuši nekāko runāt vai teikt. Bet tad, kad atnāk Jēzus, tad tev tā kā acis atverās, tev tā kā zviņas nokrīt no acim un tu ieraugi, ka Dievs ir labs Dievs, viņa žēlstība ļoti liela. Un atceros, ka par to baidu garu, ja, kad Dievs nāk tev atbrīvot no baidu garu, jo baidu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzina visas bailes projām. Un manā dzīvē bija tā kā dzīvoklī bija istabiņā viens pats, un nakts jau ir gribas aiziet gulēt, iemikt, bet es nevaru iemikt, nevarēju saprast, kāpēc. Un man likās, ka tur istabā kaut kas tur staigā, ir kā pa galdu kaut kādi trauki drab, nu, skaņas tādas, dakšas grab, liekas, ka kāds ir istabā, bet patiesībā neviena cilvēka tur nebija, es zinu, ka viens pats bija tajā dzīvoklī. Bet naktī tāds bailes, es biju ierāvis zem segas, bet es jūtu kaut ko, kas tā kā grabinās, kaut kas citās, ja, tur istabā virtuvē. Un es domāju, ko tagad darīt? Un man tādas bailes uznāca, ka es baidījos izkāpt no gultas un aiziet uz virtuvi, ieslēgt gaismu un paskatīties, kas tur ir. Un ziniet, jo es agrāk nevarēju saprast, ir cilvēki, kas saka, es nevaru aizmigt, man ir bailes, pat pērk miegas zāles, lai varētu cilvēki iemigt. Bet Dievs grib tev palīdzēt tikt vaļā no šim bailēm. Un tad labi, ka tu lasi Dievu vārdu, svētos rakstus Bībeli, jo uz mūsu jautājumiem tur ir atbildes ir iekšā. Un tur ir teicis, piesauc mani bērnu laikā, piesauc to kungu, viņš tev palīdzēs. Un ziniet, tā kā tās bailes tādas bija, svētais, kas klusu tā ārādē, piesauc Jēzus asinis, Jēzus asinis. Un tad, kad man tās bailes tādas bija, ja, ir kā gribi aizmigt, nevar iemigt, un liekas, ka īstabā nu, kaut kas ir, tad svētais, kas atgādi, nu piesauc Jēzus asinis. Un ko es izdarīju? Es piesaucu, Jēzus asinis! Jēzus asinis! Un izkāp no gultu un ieslēdz gaidu un gāja, kas te ir istabā, ah? Un tad pavēlē ārā no šīs istabas, ārā no šīs mājas, viss, kas nav no dākuma, Jēzus vārdā! Un attaisīja logu vaļā un tā kā aizgāja. Un ziniet, tā kā smagums nokritā. Un aizgāja bailes. Saprotiet, un man tāds šalom miers atnāca, Alilujā! Alilujā! Un ziniet, tiešām, paldies tam kungam, ja, ja tev dzīvē arī vēl ir tādi vēl vien piemēri pastāstīšu, nu, vēl, man ir vairākas liecības, bet kā tas kungs reāli strādā, ka viņš ir dzīvs, atceros no savas piemēras, savas dzīves. Mēs ēdām kafēnīcā lejā tādā, un tagad mums bija brāļi, nu, ticības brāļi un māsa. Mēs tur ļoti jautri bijām, mēs runājām par Jēzu, par Dievu, un beidām mēs tur tā kā iesim ārā no tā ēdnītes pagrabā, kas tur bija tepat Rīgā. Tagad tur iznāk mums pretī divi tādi dukšīgi cilvēki, jo viņi redzēja, ka mēs bijām jautri, laimīgi, un viņš nostājās man priekšā un saka, redzi, mēs jau arī esam ticīgi,
Paskat, kāds man krusts vēder. Tāds liels krusts. Viņš izvalk ārā un saka, o, jā, redzu tevi krusts. Bet es viņam pateicu, ka tas kungs neuzloko ārējo. To var tas krusts būt no zelta, no briljantiem, no papīra vai no koka gabala. Jā, bet jautājums ar tevi Jēzus sirdī. Un ziniet, viņš palika tik dusmīgs. Un tas pateicais cilvēks parādījās, jā. Nu, kā draudzē saka, oj, jā, bībelīt, ticīgs, jā. A pēc tam, kas no viņa nāk ārā, viņš paņem man tagad kulaku. Tikai tāpēc, ka es viņam pateicu, ka Dievs neuzlūko cilvēku ārā, lai Jēzus ir sirdī. Nevis tas krusts, tas nav galvenais, ka tu nesā. Tu vari apkrauties ar tiem krustiem. No priekšu un aizmugurs. Bet kas ir tavā sirdī? Jo Dieva vārdā ir teikt, ja kas nepiedzīvs no augšanas, tas arī nav viņa bērns. Kam Kristus gara nav, tas nepiedzīvs viņam. Un viņš palika dusmīgs, viņš paņēma tādu kulaku, aiz tāds maziņš, un viņš tāds duši, un tūliņās man piespiedīs pie sienas, un viņš reāli bija dusmīgs, jā. Un es domāju, nu, kur var būt tik cilvēks spēkšņi mainījies, tāds ticīgs cilvēks, jā, ar krustu nēsājās, un tagad sitīs mani. Vai te Jēzus tev mācakādus ist? Un ziniet, viņš man tagad sitīs, es pie siena piespiest esmu. Un tad man, labi, ka tu lasi Bībeli. Un tad bija tajā rītā lasījis Svētos rakstus dzienes pirmo psalmu. Piesauc mani bērnu laikā, es tevi izglābšu. Un Svētais Gars atgādināja to rakstu vietu. Tāpēc labi, ka tu lasi Bībeli. Un tā, ka viņš tagad man sitīs, jā, piesauc tas kungs, es nevis tikai domās. Jēzu! Jēzu, palīdz man! Un viņi bija gar zeļi abi divi. Nepies garus, ne pirkstiņu. Abi divi dūšīgi gar zemi. Un es izgāju cauri, mēs izgājām vairāk un pa durim ārā. Es atskatos, es jau esmu pie durim jau ārā, jā. A viņi trulējā. Viņi vēl guļ uz grīdas. Es domāju, ka viņi miruši. Tad saka, kungs, apžēlojies par viņiem. Un tā kā pateicis, kungs apžēlojies, viņi atkal piecēlās. Ar to vien nepietika. Viņi atkal nāk, atkal mums un dzīsies pakaļ, jā. Un tad es sākām lūk mēlēt. Kīlāpā hajālā nepagaido, lārāpā hajālā, urāpā hajālā nepikielo! Un viņi savā starpā apjuka. Un viņi sāka savā starpā kauties. Alleluja! Un tā mēs tikam šeit cauri, lai slavēti tas kungs. Nu lūk. Un vēl viena lieta par to pistoli, gribu pastāstīt, kā manā dzīvē bija. Pistole, nu, man gribēja arī kāds nošaut. Jā. Bet, zini, ka bez dievziņas neviens mats no cilvēkam no galvas nenokrīt. Nu, lūk, tagad viens brāls, ir kā ticības brāls, saka, Eriks, nu, padalēm bukletiņus par Jēzu, nu, viņam bija tāda bukletiņa. Es, jā, un mēs gājām pa vilcienu dalīt. Vienam vagonam izgājām cauri, otram vagonam izgājām cauri. Un cilvēki ņēma un lasīja, un tad mēs izgājām vēl vienam tādam pēdējām vagonam, tā kā, un tad mums atturēja tur tādi četri vīrieši, tādi, nu, nu, pastāsts tā kā vairāk, nu, par to, bija tāda, nu, pastāsts vairāk tā kā, es viņam jautāju, Svētais Gars, ko? Nu, stāstīja par Jēzu, par Dievu, nu, tad viņi man pātrauca un uzdeva jautājumu, a tev nauda ir? Viņam neinteresē tāds, bet nauda. Es saku, man nauda ir pie tēva. A, pie kāda tēva? Nu, pie debes tēva. Jo tā laikā man nebija daudz naudas, arī, tiešām. Bet manam tēvam ir zelts un sudrabs un briļants. Viss kas pa zelta ielām štaigāsim. Un es pat nekur nemeloju, es saku, man pie tēva. Un tad viņš, kad es pateicu, man pie tēva ir, tad viņš bez manas atļaujas sāka rakņāties par somu. Un kā domā, ko viņš somā atrada tur vilcienā manā? Bībeles bukletiņus. Viņš ir vīlies, viņš nav atradis lielu naudas čupu, ko viņš domā, kā man ir daudz. Un tagad viņi aiz dusmā paņēma un izvilka kādā pistoli un pielika man pie deniņiem. Es domāju, nu kā jokojas tā kā. Bet tas, kas ar mani brālsi kā bija, viņš redz, ka joki nav. Viņš aizskrēja pa vagonu prom uz otru vagonu. Mani astāja vienu starp šitiem četriem cilvēkiem. Un kā man pistoli pie deniņiem, es domāju arī, ka joka, bet tā kā es izdzirdēju to klišķi, tā kā pielāju, es jūtu joki nav.
tāda skaņa, ka uzlādē. Un pēkšņi, tā kā man pielika pistoli pie deņiem, un viens no viņiem man iesita pa seju, diezgan stingri. Kā domā, ko es darīju? Pareizot? Jā, pareizi. Ja Jēzus ir tavs kungs, klaus, ko tev Jēzus saka. Jēzus ir mans kungs. Kristus, dzīvā Dieva dēls. Tas pats, kurš tās iesaist, kas ir lai sasnīgs, kur Dievs uzcēl no miroļiem augšā. Tā kā viņš man iesita pa seju, es viņam paskatījos acīs un pateicu, Jēzus tevi mīl. Jēzus tevi mīl. Pēkšņi. Viņa apjuka visi. Vilciens durs vaļā un visi izskrēja ārā no vilciena. A man tagad ir tāda drosme. Izkāp arī no vilciena. Un tagad es eju, skatos, ka tie paši četri cilvēki iznāca ārā no viena veikala. A man uzreiz bija tā doma, varbūt paziņot policijai, ka viņam ir ierocis, ka viņš šitādi cilvēkiem darās. A svētājs gada saka, nē, ej klāt un uz pasauli nemiķē. Un kad tev ir mīlestība, tev ir drosme. Baidu nav mīlestībā, bet pilnīgi mīlestība aizvien, pilnīgi mīlestība aizvien bailes projām. Un tad viņam pateicu, ja jūs šitādi dzīvosiet, jums ir nepatīkšanas, jūs ejat uz pazūšanu, uz zeli. Un es saku, jums ir iespēja atgriezties no grēkiem, ticiet uz Jēzus Kristu, tad tu un tavs nams ir glāsts. Un ziniet, kas ir? Viņš sašuka un aizgāja. Ziniet, kad svētās gars nāk par tevi, aiziet tev prom bailes, aiziet prom tev tie, nu, no tie kompleksi, jo Jēzus nācis, lai akli redz. Kur līdz ir, kropi kļūst taisni, nevesauk kļūst veselam, miroņi ceļās augšā, grēcinieki nožēlo savus grēkus un savēt kārtībā attiecības ar Kristu, arī šo, Jēzu. Alilujā! Un ziniet, cik Dievs ir labs, tiešām viņš ir labs, viņa žālstība ļoti liela. Un šodien bija pateikt, kaut es izaugu bez tā, bez mātes, bez ģimenes, es neesmu viens. Ar mani ir Jēzus, ar mani ir debes tēvs, ar mani ir mīļais svētais gars. Svētais gars. Un to arī var būt tas pats cilvēks, tu nejusties vienam. Jo ar Jēzu nekad tu nebūsi viens. Ar Dievu, mīļo svēto gadu nekad. Lai kur tu arī būtu? Te ir brāļu, māsu, Jēzu, Kristu, kā Latvija, Igaunija, Lieto, visā pasaulē. Alilujā. Un ziniet, ir svarīgi lasīt Dievu vārdu. Jo svētais gars nāk tur, kur Dievu vārds tiek sludināts. Kur tiek viņa vārds godā celt. Jo svētais gars ceļ godā Kristu, Ješo. Mēs paliekam mazumā. Neviens mācītājs uz šīs zemes netiek godā celts. Tā kā Jēzus. Jo svētais gars ceļ Jēzu godā. Nevienu cilvēku. Un Dievs saka, es nevienai miesai nedošu savu godu slavu. Nevienai miesai. Vai latviec, vai kriesu, vai melns, vai dzeltens, vai nezinu kāds. Visa slava aiziet Ješo. Kristu. Krustā sistēma, kas ir lai sasims, un kur Dievs uzcēl no miroņiem augšā. Alilujā. Un ziniet, tad, kad es lasīju Bībeli uz ceļiem, es uzgāju uz to rakstu vietu. Jāņa evaņģēlijs 3:16. Kas tur rakstīts? Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlējis, ka viņš mīlējis šo pasauli, ka viņš atdeva savu mīļo tēlu. Ne jau, ka viņš pasauli mīl. Bībeli rakstīt, nemīlē pasauli, ne to, kas ir pasaulē. Atskārīts viss tāds, tas viss izmīgs. Tāpat, kā šodien dziedātāji bija, nezinu, tas vakar, kas pasākums, kas nu, Eurovīzija. Mīļie draugi, es esmu pateikšu, ja Jēzum tas nepatīk, nepatīk man. Ja Jēzum patīk, patīk man. Jo Dievs ir gars, viņš meklē tos cilvēkus, kas viņu pielūst garā un patiesībā. Man labāk vairāk iepriecina šī māsa, kas dziedāja te Jēzu par godu, nekā tur ļaļaļā, nu to... skatu varbūt skrātni, varbūt nezin kāds Lūcēs vai es arī biju diezgan tūlu tam kungam krāšņumā, bet viņā sirds bija nepareizi. Aizēja paprast jautājumu tam dziedātājiem vai tam režisoram, kas tur, kam viss gods un slavu, tad tu dzirdējis, ko viņš pateiks. Kādam Jēzum? Es esmu šitam galvenais, es te visu rīkoju, mani balsi, A kas tev to balsi ir devis? A Dievs ir gars, viņš meklē tos cilvēks, kas viņu pielūdz garā un patiesībā. Tu varbūt tas cilvēks. Un man vairāk iepratina tie cilvēki, kas slavē. Varbūt tu nav krāšņā skatu, bet tava sirds ir mīloša. Mīli Jēzu, godā celi Jēzu. Es esmu ar tevi kopā. Ja Jēzum tas patīk, patīk man. Ja Jēzum tas nepatīk, nepatīk man arī. Alilujā. Ura pašielā rehēnielā. Jo tik ļoti Dievs pasauli cilvēks ir mīlējis, ka viņš sūtīja pašu dārgāko, kas Dievam bija. Ne jau briljantus, zeltu, ko vēl?
mašīnas, skaistās pēdējais izlaidums. Bet viņš mīlēs tevi, mani, ka viņš sūtīja savu mīļo dēlu Jēzu Kristu, lai neviens cilvēks, kas viņam tic, nepazustu, bet dabūtu mūžīgo dzīvu. Jo Dievs nav sūtījis pasaulē, lai pasauli pazudinātu, bet lai cilvēki tiktu glābti. Tu un es, lai mēs tiktu glābti, jo mēs dzīvosim mūžīgi mūžos. Uz šīs zemes, un mēs pavadīsim mūžībā kopā ar Jēzus debesīs. Es gribētu būt ar tevi kopā debesīs, kur ir Jēzus. Mājviet, katram no mums ir sataisījis. Tev un man. Un Jēzus sacīja, nākiet visi pie manis. Kas esat bēdīgi, grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglot, jo man nāks ir viegli patīkam. Un vēl, kad Dievs uzcēla Jēzus no mirojuma augšā, Jēzus saka, es visus vilkšu pie sevis, savus bērnus. Visus. Un mēs tur visi tiksimies. Halleluja, es tevi gribu redzēt tur. Gribu sevi redzēt. Bet lai būtu tur, Bībele skaidri pateica, ka netikļi, zagļi, mantrauši, dzērāji, laulības, pārkāpēji, ja, burvi, eksistenci, bailīgi, netiks tur iekšā. Bet lai tu tiktu iekšā, nožēlo grēkus, piesauc Jēzu, ielēd Jēzu savā sirdī, tad tu un tavs nams tiks glābs, tu tiksi glābs. Jo Jēzus Kristus ir vienīgais ceļš, patiesība un dzīva. Neviens netiks pie Dieva, kā tikai caur patiesu grēku nožēlu caur Jēzu Kristu un to pašu krustās izto. Tas ir, lai sasins mūsu manu grēku dēļ 2000, vairāk kā 2000 gadus apakaļ. Un kur Dievs uzcēla no mīļo viņam augšā? Un Jēzus ir atbilde. Jēzus Kristus ir vienīgais ceļš, patiesība un dzīva. Ne jau, ka tu saki, man sāc Ēris. Ei, glāb mani, palīdzi man! Es nevaru tev palīdzēt. Es nevaru tavu dvēseli izglābt no Elles. Neviens mācītājs to nevar izdarīt. To var izdarīt tikai tu, kad to nožēlo grēks un ielēd Jēzu savā sirdī. Mēs varam sludināt Dievu vārdu, mēs varam mācīt. Dievs ir teicis, ej un pasludināt evenģēli visai radībai. Kas tic, tas tiks glābs. Kas netic, tiks pazudināts. Un Jēzus ir atbilde visam. A, viņš ir reāls, viņš ir dzīvs. Un būs tā, ka Jēzus jau pazīst katru cilvēku. Un nebūs tā kā, es šodien draudzē, oj, svēts, slavēju to kungu, un zelta pirkstīs sakrauta ar gradzeniem, ja? Un zelta ķēdēm akrauts, un dargās mašinās, un nezinu, kādās mājās dzīvo, ja? Un, nu, Jēzus tagad ielēd man debesīs. Nē, nebūs iztā. Ja? Jēzus tevi pazīst, un tur netiksi tā iekšā. O, domāju, es padzīvošu kā gribu, ja? Draudzē paslavēšu, un dzīvošu kā gribēšu, un tikšu Jēzus uz debesīs. Nu, nebūs viss. Jēzus ir sirdžu pazinies. Tāpēc, kamēr tu esi dzīvs uz šīs zemes, sakārto attiecības ar viņu. Šī ir tā diena. Šodien, ja tu esi kaut kur grēkojis, vai grēko, vai es grēkoju, šodien lūdzu piedošanu. Šodien saki grēkam nē. Jēzum, jā, jo Bībelē, ar to varbūt šodien beigšu, tas ir svarīgi, jā, Romiešiem, 10. Nodaļa, 9. Pants. Romiešiem, 10. Nodaļa, un no 9. Panta. Jo, ja tu ar savu muti apliecinās Jēzu par kungu, un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no miroņiem, tu tiks izglābts. Jo ar sirdsticību panākam taisnība un ar mutes liecību pestīšana. Jo rakstis saka, neviens, kas uz viņu paļaujās, nepaliks kalnā. Neviens. Neviens. Un šī ir tā diena. Ja tev ir, grib savies attiecības skatībā ar Jēzu, tiešām grib būt kopā ar Jēzu mūžībā, debesīs, šodien piesauc tā kunga vārdu. Nesaka rīt vai parī. Tu nezini, kas pēc sekundes var būt ar tevi. Izies pa durvi, tu nezini. Tāpat kā es nezināju. Man naktī varēja telzos uz galvas uzkrist, un es jau varēju būt jau zem zemes, nu, un es vēl neesmu paspējis. Tāpēc, ja tu šodien esi kaut kur grēkojis, vai darījis ne to, ko vajag, tu zini. Es varu to nesedzēt, bet tieši jau to redzēju. Viņš jau zina. Tad ir šodien piesauc tā kunga vārdu, tu tiks izglābs. Un ir kāds, kas grib atjaunot attiecības un ielaist Jēzu savā sirdī. Paceliet rokas, kurš vēlās? Jā, es redzu. Jā. Jā. Aleluja. Ienākiet ar priekšā. Droši. Droši. Kas vēl? Jo šī tā diena. Un no Jēzus nekad nevajag kaunēties. Jēzus nekaunējās no tevis pie krusta iet. Viņš nekad nekaunējās. Viņš nekaunējās manis dēļ pie krusta.
Jēzus. Viņu kailu piestā, pazemoja Jēzu, asinis lija. Un Jēzus, kā karājas pie krusta, viņš teica, tās piedo viņiem, jo viņi nesaprot, ko viņi dara. Jo viens grēcinieks bija pa kreisai rokai, otrs bija arī pa labai. Viens saka, nu kur ne esi, Jēzus, tu esi Dievu dēls, glāb pats sevi. A otrs, viņš bija taisnīgs, godi, viņš saka, Jēzus nebija vainīgs. Un Jēzus, zin, ko pateica tam vienam, kas atzina savu mani, tu būsi ar mani šodien paradīzē. Alilujā! Un Bībelē, klausies, tam ir rakstīts tā, jo ik viens, kas piesauks tā, apliecinās Jēzu par kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmundrinās no miruņiem, tiks izglābts. Jo ar sirdīcību panākam taisnību un ar mutes liecību atnāk pestīšanu. Ar mutes liecību, ne tikai, ka tu savā sirdī, bet ka tu apliecini skaļi, garīgā pasaulē, pasūdien. Dievā, mēs varam noskatīt šo lūkšu un teiksim to Jēzu, viņš tā klausā. Un var atkārtot. Sakiet tā, dargais Jēzu. Piedod visus manus grēkus. Piedod visus manus grēkus. Ko es esmu izdarījis? Ko es esmu izdarījis? Šai dienai. Šai dienai. Apzināt vai neapzināt? Apzināt vai neapzināt. Tu visu to redzēji un dzirdēji? Tu visu to redzēji un dzirdēji. Tu tagad mani dzirdi? Tagad mani dzirdi. Un redzi? Un redzi. Jēzu. Jēzu. Lūdzu. Lūdzu. Piedod manus grēkus. Piedod manus grēkus. Pieņem man tāds, kāds es esmu. Pieņem man tāds, kāds es esmu. Un palīdz man. Un palīdz man. Būt tādam, kā tu man gribi redzēt. Būt tādam, kā tu gribi man redzēt. Un dzirdēt. Un dzirdēt. Jēzu. Jēzu. Palīdz man. Palīdz man. Piedod visiem tiem cilvēkiem. Piedod visiem tiem cilvēkiem. Kas man dzīvē pārdarījuši. Kas man dzīvē pārdarījuši. Es viņiem piedodu. Es viņiem piedodu. Un atdod tavās rokās. Un atdod tavās rokās. Jēzu. Jēzu. Lūdzu. Lūdzu. Ieraksti man vārdu. Ieraksti man vārdu. Dzīves grāmatā. Dzīves grāmatā. Un es apsolos. Un es apsolos. Visu godu. Visu godu. Visu slavu. Visu slavu. Atdot tev. Atdot tev. Vienīgi tev. Vienīgi tev. Jēzum Kristum. Jēzum Kristum. Alleluja. Alleluja. Ja tu piekrišē rokšņi teic no citumies man, bet Jēzum pats savu rokšņu tā kā uz zīmi. Un saka savu kā amen. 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 Alleluja. Zini, ko gribu pateikt? Tad eņģeļi priecājās debesīs. Kā Dieva cilvēks, es tev biju pateikt, tev grēka bija sarkana kasnīca, viņš bija baltkasnīgs. Jēzus asinīs, visi tavi un mani grēki ir izdzēst. Kas ir bijis pagājis, tu esi jauns radījums. Tas nenozīmē, ka nebūs pārbaudījumi vai kārdinājumi. Būs, bet tev tas kungs mācīs atšķirt ļauno labā, labo pieņemt un slikto atmest. Jā, kā tev sauc? Roberts. Alleluja, Ēriks, patīkam. Roberts, var palūt par tiem? Jā. Mīļais debes tās, mēs tev pateicamies par Robertu. Tu viņu mīli. Šī vislaimīgākā dienas sekundes. Eņģeļi priecājās debesīs. Mēs priecājāmies par ikvienu glābu dvēseli. Lai Dievs spēks nāk par šo Robertu. O, Robert Šilareke, Jēs vārdā. Piesauc Jēs asins. Kīra Balareke, Jēs asins. Mēs tev pateicamies, kungs, par šo dvēseli. Alilujā. Kungs Jēzus sargā viņu. Dod ņem slāpes pēc Dieva vārdu, ka viņš var lasīt Bībeli, ka viņam ir apkārt brāļu, māsu, ticības, vīru un sievas cilvēki. Ka viņš ir tur, kur par Jēzu runā, par Jēzu Kristu. Alleluja, doņam slāpes pēc Dieva vārdu, jo cilvēks tiešām nedzīvo no maijas vien, bet no katra Dieva vārdu. Ka viņam ir slāpes lasīt Bībeli, Dieva vārdu. O, Rahein, mācāk kungs, tā dienas skatīt, ka gudus sirdi dabūs skaidru prātu. O, mēs tev pateicamies tev, Jēzu. Un visu slāvu tikai tev, kungs, Jēzu. Alleluja, alleluja. Es svētīts. Alleluja. O, tas ir tas, ko visvairākais, tas ir tas, par ko visvairāk priecājās eņģeļi debesīs. Par katru glābtu cilvēku dvēseli. Jo nav ik neviena tā, mēs bijām visi grēkoši. Bet ikvienam ir dota cerība, ikvienam ir dota tā iespēja nožēlot grēks, sakārtoties attiecības ar Jēzu un būt draugos ar viņa brāļiem un māsām Jēzu Kristu, kā Latvijā, Igaunijā, Lietuvā, visā pasaulē. Alleluja! Un tas aicinās Dievu ģimenē. Un nepazūdi, nāc, mācītājs, kurš kādam ir dāvana tā, un viss, ko tas grēks vēl tu nozaga, Jēzus tev visu atgriezīs apakaļ. Viņš ir dzīvs, viņš ir reāls, viņš tevi mīl, neviens tev tā nemīl, kā Jēzus, Kristus no nācijas. Mēs tev arī mīlām, mums ir pienākums to darīt, jo ja mēs nemīlām cilvēkus, tad, kas tev var būt, jo pirmā korintiešana, es varu nodēļ teicu. Es varu būt pravietis, evenģēlists, mācītājs, bet ja es visu to daru bez mīlestības, es kā skanošu zvans, šķindošu zvans. Tā kā, lai Dievs mūsu man piepildu šajā dienā mīlestību vēl vairāk un vairāk,
uz Dievu, uz Jēzu un uz cilvēkiem. Alleluja! Lai gods Dievu jāram, Dievam augstībā, miers ir zemes un cilvēkiem labs prāts. Amen! Alleluja! Es gribētu vienu dziesmu nodziedāt. Varētu? Man viņa skan sirdī, vienmēr nezinu kāpēc, bet tas ir pravietiski, tas ir no Bībeles ņemt. Jāņa evenģēlijas 4, 23, 24. Tātad, ja tev Bībele ir, ja? Jāņa evenģēlijas 4, 23, 24 pants. Bez stundā nāk un ir jau katrī, tie dielu dēļ tāv pilns garā un patiesībā, jo tās tāds smirka, kas viņas tā pilns, dievsīgas viņu pilns, tiem to būs pilu garā un patiesībā, jo tās tāds smirka, kas viņas tā pilns, alleluja, jāmen, alleluja, jāmen, alleluja. Jāmen, bez tekuļa nāk un ir jau kā krīstie dielu dzēja tāv pilns garā un patiesībā, jo tāv stāv smirka, kas viņu tā pilns, dievsīgas viņu pilns, tiem to būs pilns garā un patiesībā, jo tāv stāv smirka, kas viņu tā pilns, viskā prašā. Alleluja, dziedi! Alleluja, jāmen! Alleluja, jāmen! Amen! Tiešām gribu pateikt, ka Dievs ir gars, kas viņu pilūs, tie viņu būs pilūs garā un patiesībā, jo pats tāvs meklē. Pats tāvs meklē tos cilvēkus, kas viņu pilūs garā un patiesībā. Un tu, tas cilvēks arī būt. Dāvids arī, aitas gadīja Bībelē, ko viņš darīja? Ko viņš spēlēja arfu, arfu? Un viņš dunguāja, viņš slavēja to kungu. Un Bībelē tik daudz salmu sarakstījis. Un tas kungs viņu dzirdēja un pacēla no aitu ganības līdz ķēniņā. Ja tu gribi pacelties, sāc slavēt to kungu, sāc pateikties Jēzum. Alleluja! Zivs nevarēja paturēt Jonu tajā vēderā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš sāka lūgt Dievu slavēt to kungu. Cietumā Pāvils Sīle, jā, nevarēja paturēt tās ķēdes, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi lūdza un slavēja Jēzu. Tur vāžās, tur nebija ne mikrofonu, ne gitāras, nebija ne tās krāšņās skatuves. Cietumā melnajā dubļi, kur bija, ko viņi darīja? Lūdza Dievu un slavēja Jēzu. Un kas notikās brīnums? Vāžas nokrita un tas kungs viņus izveda ārā no cietumā. Ja tu gribi būt brīvībā, gribi būt iziet no brīvībā, sāc slavēt to kungu, reizam ir jābūt crazy. Ja? Alleluja! Kira bahaja larbe kējālā! Un tu zini, tev nevarēs paturēt, un tas kungs tev ieved gaismā. Alleluja! Alleluja! Ja! Alleluja! Ko cilvēki par tev padomā? Saproti, tu slavē to kungu, jo redziet, bija cilvēks domā, oj, kā man tas izskatās, ko paļaujumā, bet tev jābūt tā, ka tev viss vien nauda, galvs, ko Jēzus saka par to, uz Jēzus atteikti, ka viņš ir traks, bet tas ir viss vien nauda. Jā, alleluja, jā, oj, tā, tu, saproti, ko cilvēki par mani padomās, kā izskatīsies? Tu sāc slavēt to kungu, sāc patikt, un tu redzēsi, notiek zims un brīnumi. Alleluja! Es arī biju agrāk ļoti kautīgs, bet kamēr es biju tik kautīgs, tik man sēdēt, tur es varēju nomirt uz stūrī. Ja? Bet kad es sāku slavēt, man bija viss vienalga, ko cilvēki par mani padomās. Un tad tas kungs saka, o, tu man patīc, tu man patīc. Kam tad tu gribi izpatīt, cilvēkiem vai Dievam? Tam kungam. Alleluja! Jā, paldies.